Nav šaubu, ka Baiba Braža varēs efektīvi un veiksmīgi pildīt ārlietu ministra pienākumus no pirmās dienas. Tā šodien no Saeimas tribīnes pirms Bražas apstiprināšanas amatā uzsvēra premjera Evika Siliņa. Viņa sagaida, ka galvenie ārpolitikas uzdevumi paliek nemainīgi. Galvenās prioritātes noteikti ir, kā jau es minēju, gan NATO, gan Eiropas kopējās savienības intereses, gan Ukraina, gan arī tātad ekonomisko interešu un tādā citā griezumā varbūt aktualizēšana ārpolitikas dienestu kontekstā. Vairāki deputāti uzsvēra, ka drošības jautājumos, ārpolitikā un aizsardzībā šajos ģeopolitiskajos apstākļos ir jābūt ļoti vienotiem ar skaidriem kopējiem mērķiem. Ārlietu ministra neatlaidīgam darbam ir ārkārtīgi liela nozīme mūsu valsts brīvības, neatkarības un demokrātijas nosaukšanā. Ārlietu ministrija ne tikai veic aktīvu darbu šajā diplomātijas cīņā, bet arī veic aktīvu darbību sankciju laukā, lai mēs spētu būt vienoti ar sabiedrotajiem. Opozīcijas deputāti mudināja definēt, kādas ir Latvijas ekonomiskās intereses. Divpusējās ekonomiskās attiecības starp Latviju un citām pasaules valstīm esot sliktā līmenī, jo daudzās vēstniecībās neesot ekonomisko atašēju. Ir bijusi vēlme atvērt vēstniecības dažādās pasaules valstīs, bet tām vēstniecībām nav naudas normālam darbam. Un šodien principā būtu nepieciešams audits un ir jāizvērtē, kurām vēstniecībām ir vajadzīgs papildus atbalsts un iespējams, kuras vēstniecības ir jāizver ciet. Bražas kandidatūru neatbalstīja. Nacionālā apvienība, kuru balsojumu atturējās, bet stabilitātē bija vienīgā frakcija, kas balsoja pret. Mēs neesam gatavi sniegt uzticības kredītu. Un neesam gatavi sniegt uzticības kredītu ne tik daudz Bražas kundzei, kā tās izvirzītāji partijai vienotībai. Pārtraucam politiku, kad mēs vienkārši atvedam cilvēku. Un pasakām, viņš būs, viņš ir labs. Mēs ar viņu 90. Gados kopā strādājam ļoti labi. Braža atbalstīja 66 deputāti, pret bija 11, bet 9 atturējās. Lēmums pieņemts. Latvijas ārpolitika ir vienota un tieši ārpolitiskajos un drošības jautājumos. Tā arī turpināsies. Pēc apstiprināšanas uzsvēra jaunā ministra. Strādāšu Latvijai. Es esmu staisies amatā, lai darītu konkrētas lietas Latvijas drošībai, ekonomikai un mūsu cilvēkiem. Mēs to darīsim komandā, visa valdība. Braža sacīja, ka vēl nav pieņēmusi lēmumu par iestāšanos jaunajā vienotībā un neprecizēja, vai tā arī notiks. Madara Līcīte, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.